Jo mēs tālāk aizsnam uz skatuves vēl vienu ansamblu, kurš braucis ir no vēl lielāka tāluma Rēzeknes pilsētas Nacionālo biedrību kultūras nama Ukraiņu vokālais ansamblis Vodograj. Aplausi! Nu tā, mīļie Vodograj, kura ir tā īpašība? Vai tas, ar ko jūs gribētu pateikt, dalīties mūsu priekos šeit? Nu? Man šķiet, ka jebkura tautība, jebkuras tautības pārstāvi, kas dzīvo šeit, šīs skaistās zemes, gribētu dalīties ar savām tradīcijām, ar savu valodu, un Ukraiņiem tā ir skaista, ar garšīgiem ēdieniem un, protams, ar viesmīlību. Paldies! Asam uz vodu grāju. Cienījamie līdzinieki un galvas pilsētas viesi, jūsu uzmanībai šodien piedāvājam trīs ukraiņu dziesmas. Pirmā ir ukraiņu tautas dziesma. Lietojot mūsdienu terminoloģiju, būtībā tā ir par sociālo netaisnību, nevienlīdzību un par cilvēku spēju aizstāvēt sevi un savējos. Lūdzu. Ой, наступала та чорна хмара, сонячна крапас. Ой, там зібралась бідна голода, до корчми гулять. Ой, там зібралась. Par Ukraiņu, dabas skaistu un krāšņu, par tās atmodu pavasarī, ko ļoti spilgti un krāšņi ir attēlojis savā dzejā, pazīstams Ukraiņu dzejnieks Taras Ševčenko.
īsumā par trešo dziesmu var teikt šādi. Parasti runā par meitenes jaunas sievietes nepastāvību mīlestības lietās. Savukārt, mūsu dziesma būs par vīrieša. Tatjana ar Lava. Paldies jums!